Skolotāja gājiena laikā, kad vairums dalībnieku jau tuvojās brīvības piemineklim, gājiena astes galā atskanēja svilpieni, jo no ministru kabineta pie skolotājiem iznāca premjers Krišjānis Kariņš. Viņš iesāka sarunu ar kādu gājiena dalībnieci un vēlāk pievienojās gājienam līdz pat tā noslēgumam doma laukumā. Kariņš sacīja, ka 4 gadus pēc kārtas pedagogiem algas tikušas celtas un solītais grafiks turpmākajiem gadiem ir pieņemts. Mēs gribam cieņpilnu attieksmi. Mēs esam cilvēki, kuriem tāpatās kā jums ir gan bērni, gan rēķini un viss pārējais. Ja? Un tā alga, kāda mums ir, jums liekas, ka tā ir normāla? Nē. Nu tad lūk. Ko vēl mums darīt? Bet viss tas, ko jūs apsolījāt septembrī, kur tad tas palika? Bet tas viss ir pieņemts. Pēdējā brīdī mēs pat nezinām, ja tas ir iedots Lizdai tur kaut kādu 14 minūtes pirms. Nu tad, nu, bet mēs arī... esam cilvēki arī, bet ne. Jums bija laika 1, 2, 3, 4 mēnesīšu, ne? Bet izglītības ministrija visu laiku strādājas jūs arotbiedrības pārsēvjiem. Nu nav jau tā, ka pēdējā brīdī kas ir taps.